Jā, jā. Nu tā kā vat iepriekš līdu, tipa. Hardy die! Kā bija? Nu jā, traki vēl! E, va, bet šitā vēl tu praktizējies, come on! Nu jā, bet tas ir rītīgi intenzi, jo tur tik grūti bija, bet tur forši vēl palikties. Jū, es pa šitādām malām visu laiku mēģinu.
Може да, може тоа еден сами. Па е мало бишко. Па. Дома. Дали се? Поспасно се лотно е добро. Давај, брал сам тоа. Не, тоа, тоа. Pa to, ka tu jau iepriekš bija nopieks no esi. Ai. What the fuck? Pa tu, ka... Vajer. Pa tu, nu, pomniš to, ka tu jau gribēji braukt? Es jau domāju, ka tu jau aizbrauc. Nepieks ne aiz laika. Tak braucam trietā. He? Braucam trietā. Voku Sandis! Evo, Hardi! Sandis! Čel! Вот и ланы слепо.